Uz prokuratūru šodien tika aizvesta vērtīga krava – 75 sējumi ar materiāliem, kas apkopot lietā par vienu no vērienīgākajām un sarežģītākajām naudas atmazgāšanas schēmām Latvijā. Grupējums divu gadu laikā bija apgrozījis vairāk nekā 22 miljonus latu, valsts budžetam nodarot gandrīz 4 miljonu latu zaudējums. Man kolēģi Gunitāra šodien uzklausīja Finanšu policijas viedokli par notikušo. Rīgas kuģu būvētāva uzņēma ienākuma nodoklis 165 246,55. Tos Māras kuģu būvētāva uzņēma ienākuma nodoklis 86 759. Finanšu policijas izmeklēšanas daļas vadītāja Ļubova Švecova vienu pēc otra sauc uzņēmumus, par kuru dalību naudas atmazgāšanas schēmā policija esot ieguvusi pierādījumus. Kriminālu vajāšanu Finanšu policija lūdz uzsākt pret 32 cilvēkiem, no kuriem 9 uzskatām par schēmas organizētājiem, bet 23 ir reāli darbojušos kompāniju amatpersonas. Policija saka, katram naudas atmazgātais schēmā iesaistītājiem esot bijuši stingri noteikti pienākumi. Viens nodrošināja kontroli par naudas plūsmu, viens nodrošināja, teiksim, komunikāciju ar grāmatvežiem, caru grāmatvežiem. Latvijas televīzija šodien mēģināja sazināties ar visām kompānijām, par kur saistība ar naudas atmazgāšanu Finanšu policija ir pārliecināta. Izrādījās, ka daļa no kompānijām atrodas likvidācijas procesā, citas atteicās runāt ar televīziju, bet lūk, daži šodien nosaukto kompāniju pārstāvju viedokļi. ACB nav iesaistījies nekādos darījumos un schēmās, lai izvairītos no nodokļu nomaksas. Un ņemot vērā, ka ACB gadu laikā samaksā nodokļos vairāk nekā 5 miljonus latu, tad runāt par izvairīšanos no 7000 latiem ir vienkārši absurdi. Valsts ieņēmuma dienestā reģistrā stāvot firmas, kuras neeksistē, ja? Viņas iznāk tad, ka piesedz, ja? Un es taču neesmu pārbaudījis to, ka pieņemsim ar direktores slēdz līgumu, vai viņš ir bomžs, vai viņš ir klips vai stīvs, ja? Un viņi man tādu apvaino, ka es neesot nodokļus nomaksājis, es esmu visu nodokļus nomaksājis, ja? Bet viņi saka, tāda firma neeksistē. Valsts ieņēmuma dienests schēmā iesaistītajiem uzņēmumiem aprēķinājis nodokļu parādus, un vairākas kompānijas apsolījušās parādi jau drīzumā samaksāt. Šī schēma darbojasies ne tikai Latvijā, bet nauda caur fiktīvajiem uzņēmumiem pārskaitīt reāli strādājušam kompānijam Taizemē, Hongkongā un Ķīnā, kas savukārt norēķins veikuši ar Polijas uzņēmumiem, no kuriem naudu saņēmuši organizētāji Latvijā. Tīklā Amazon iemeslu dēļ iesaistīt arī Lietuvas iedzīvotāji. Ideja, kāpēc izmantoja lietuviešus. Lietuva bija iespējams atrast cilvēku ar solidāko ārējo izskatu par mazāku naudu. Atmazgātā nauda parasti tiek izmantota aplokšņu algu izmaksām un citu nelegālu izmaksu sekšanai. Gunitāra Aivars Cāns, Latvijas televīzija.